Sveicināti raidījumā Spriedar Delfi, Delfi TV un RTV ēterā studijā Andris Auzāns. Pasaulē un arī Latvijā satraukumu izraisījusi saslimstība ar pērtiķu bakām reģionos, kur parasti tās netiek konstatētas. Kāda varētu būt šīs slimības turpmākā aizplatība pie mums, kā to ierobežot un kā pasargāties pašiem? Par to runāsim šajā raidījumā. Šodien studijā slimību profilakses un kontrolas centrā infekcijas slimību riska analīzes un profilakses departamenta direktors Jurijs Perevoščikovs, sveicināti. Labdien. Un infektoloģija Rīgas Tradiņu universitātes docētāja Sniedze Laivacuma, sveicināti. Labdien. Uz ekrāna šobrīd varam paskatīties kārti ar datiem par pērtiķu baku izplatību šobrīd pasaulē. Kāda šobrīd ir versijas, kāpēc tā sērga ir izplatījusies ārpus teritorijām, kur tā parasti tiek novērot proti Āfrikas valstīs ap ekvatoru? Principā šis jautājums vēl nav atbildēts, bet tik plaša izplatība salīdzināsim 14. Maijā divi gadiem ir paziņota Lielbritānija. Šobrīd trešajā datumā apkopota informācija pa pasauli jau 27 valstis paziņoja vairāk nekā pa 750 gadījumiem. Un tas, pēc būtības tas nevarēja notikt tieši divu nedēļu laikā. Tas nozīmē, ka cirkulācija vēl notika arī iepriekš. Tad tas nozīmē, ka bija vīrusa ieviešana no endemiskajām valstīm, no Afrikas, bet kurš bija pirmais un kā vēl tas pagaidām nav zināms. Tiek runāts arī par to, ka šis vīrus ir izplatījies arī, nu, tiksim, tā nepamanīts. Visticamāk, no šeit ir tas ir par to, ka slimība relatīvi viegli norīt tagad tiem cilvēkiem, kuri iesaistīti šajā epidemiologiskajā procesā, un tas nozīmē, ka varbūt ne visi vēršas pēc medicīniskas palīdzības, un ja pat vēršas, ārstīm nenāk prata, ka ar tādu simptomātiku var domāt par kaut ko līdzīgu bakam vai par itsevišķi par pērtiķu bakam. Kā palīdz tas, ka šī slimība nu, speciālistiem ir labāk zinām, ja salīdzinām ar to pašu COVID, par kuru iesākumā zinājām diezgan maz? Zināt, protams, mēs zinām, bet Eiropas reģions mums jau šo gadījumu nebija bijis pirms tam. Līdz ar to tas varbūt ir sarežģītāk, ka mēs teorētiski zinām, bet praktiski mēs šos gadījumus tomēr nebijām redzējuši. Plus tas, ka šajā uzliesmojumā izskatās, ka ne visiem tomēr ir klasiskas klīniska aina, ka varētu būt, ka piemēram šie, kas varētu būt tipiski izcitumi, neparādās visiem, neparādās tipiskās vietās, un līdz ar to tā atpazīšana var būt sarežģītāka. Protams, vieglāk ir tad, ja jau ir bijis pacients, un tad, teiksim, ja tās ir kontaktpersonas, tad tas ir vienkāršāk, bet nevienmēr. Šobrīd Latvijā tiek ziņots par diviem pērtiķu baku gadījumiem, vai iespējams prognozēt to, cik strauja slimība varētu pie mums izplatīties, nu, cik gadījumi varētu būt, pieņemsim, pēc mēneša vai diviem? Nu, redzēt, šie divi gadījumi nebija inficējušies Latvijā, viņi ir ievesti, viņi ir inficējies ārzemēs. Vietējā cirkulācija nav konstatēta. Mēs pārbaudījām vairāk nekā divus gadījumus kopā ar infektologijas centra references laboratoriju. Un citi gadījumi ir negatīvi. Tur izskatās pēc klinikas varbūt, bet tur nav galvenā momenta, nav epidemiologisku datu, kas liecinātu par to, ka varētu būt pērtiķu bakas. Un vismaz 4 gadījumi ir negatīvi, tur citas infekcijas ir konstatētas, ar ko var arī sajaukt. Un tas ir ļoti svarīgi ārstiem tomēr pievērst uzmanību visam infekcijam, kas varētu būt šajā gadījumā, un arī nepalaist pērtiķu bakas. Vai varam nonākt līdz pandēmijai, kā gadījumā ar COVID-19? Tā tāda spekulācija, bet tomēr ņemot vērā izplatības ceļu un to, ka šis vīrus nav ļoti lipīgs, es domāju, ka nevajadzētu nonākt līdz tāda izmēra pandēmijai, kā tas bija ar COVID-u. Bet, protams, visādi var būt, jo arī tad, kad COVID sākās, neviens īsti negaidīja, ka kaut kas tāds notiks. Nu, redzēt, kas ir zināms līdz šim, bija maksimālais uzliesmojuma viena valstī skarto cilvēku skaits, bija vairāk par 500. Un tas bija Afrikas valsti, Kongo un Nigērija arī bija liels uzliesmojums, bet relatīvi liels. Bet šie cipari nevar būt salīdzināmi ar pandēmijas apjomiem un mērogiem. Šī slimība neizplatās viegli starp cilvēkiem, tāpēc sagaidīt to, kas varētu būt sagaidams pie COVID vai pie gripas vai pie citām respiratoriem saslimšanām, mēs nevaram šajā gadījumā. Kāda ir pērtiķu baku saistība ar parastajām bakām?
Tie ir ļoti līdzīgi vīrusi, viņi ir vienā vīrusu dzimtā, līdz ar to ir, var arī vilkt tās paralēles klīniskajai ainai, bet, protams, ja mēs runājam par pērtiķu baku vīrusu, viņš retāk izraisa smagas slimības formas, un viņš diezgan reti, protams, jāskatās, tur ir tas Rietumāfrikas un Centrālāfrikas variants, kā arī mirstība ir ļoti zema, ja mēs salīdzinām ar īstajām bakām. Ja šobrīd runājam par šitie pērtiķu vīrusa variantiem, vai šobrīd ir kaut kādas atšķirības konstatētas un kādi varianti izplatās? Jā, par to bija aizdomas. Viens no iemesliem varēja būt kaut kādas mutācijas, bet tie dati, kas par pirmo paraugu sekvencēšanas rezultātiem ir saņemts, tur neliecinā, ka būtu kaut kādas būtiskas atšķirības. Mums faktiski paveicas, ka šoreiz vīruss pieder Rietumāfrikas variantam, kas ir vieglāk nekā Centrālāfrikas variants. Bet izmaiņas tur kaut kādas nebija konstatētas. Vai piekrītat, ka vieglāks variants? Jā, vismaz pēc tās informācijas, kas mums šobrīd ir pieejama, kas ir tomēr diezgan ierobežota, jā, šis Rietumāfrikas variants ir izraisa vieglākus simptomātikus un simptomātiku un arī mirstība ir retāk nekā šim Centrālāfrikas variantam, jā. Nu, runāt par cipariem var salīdzināt Rietumāfrikas variants tieši Afrikā izraisīja mirstību 3%, 3 cilvēki no 100 saslimušiem. Centrālāfrikas variants 11 cilvēki no 100 saslimušiem. Diezgan būtiska atšķirība, bet atkal tie ir Afrikas dati un tur, nu, varbūt tā medicīniskā aprūpe nebija visai labā. Jā, par to mirstību runājot, Pasaules veselības organizācija ziņo, ka mirstības saslimušo vidū ir 3 līdz 6%, nu, dažos datos ir pat vairāk, nu, kas galīgi nav maz, kādi faktori tad noved ar pērtiķu bakām saslimušos līdz nāvei, vai tikai veselības aprūpes, nepieejamība, zāļu trūkums un tam līdzīgi? Tas, protams, bet arī mēs zinām, ka ir riska grupas, kuriem ir lielāka iespēja smagai slimības gaitai un mirstībai, piemēram, tie ir mazi bērni, tās varētu būt sievietes. Grūtniecības laikā, kā arī pacienti, kuriem ir imūnās sistēmas nomākums, piemēram, HIV infekcija vai kam ir bijušas orgānu transplantācijas vai kaut kādas malignas lietas ar ķīmijterapijām. Līdz ar to tā ir grupas, kuriem mēs sagaidām, ka viņiem varētu būt smagāka slimības gaita. Tad šiem cilvēkiem būtu jāsargājas vairāk? Jā, noteikti, jo šeit ir stāsts arī par komplikācijām. Varētu būt sarežģījumi kā encefalīts, varētu būt šajā gadījumā, bet visbiežāk cilvēki, nu, šeit ir mokaina nieze, viņi var saskrapēt ādas bojumus un tur vairotu pievienoties sekundāra infekcija. Un šāda sekundāra infekcija varbūt dažreiz patiešām ir bīstamā, kuru vairs to ārstēt ar atsevišķi šādas gadījumus. Runāju par to praktisko pusi, kā tad tās pērtiķu bakas izplatās? Izplatās tuva un ļoti tuva cieša kontakta laikā. Tas varētu būt, tad, kad, par ko runā šis sejas tuvs ilgs kontakts ar lieliem pilieniem no elceļiem un, protams, kontakts ar šiem ādas elementiem, šiem izsitumiem. Tas būtu šobrīd arī nu, šis ciešais kontakts arī seksuālu attiecību laikā un ir arī dati par to, ka, piemēram, ja ir kaut kādi priekšmeti, gultas, veļa, dvieļi kontaminēti no slimā pacienta, tad arī ar šo it kā netiešu kontaktu infekcija var tikt pārnesta. Lieli gaisa pilieni, tas nozīmē, ka tie ilgstoši nepaliek gaisā atšķirībā uzreiz no krīt un tālāk par kādu metru nelīdo no cilvēka, kurš runā. Ja klepu, protams, tālāk, bet tur ir atkal nepieciešams pietiekami ilgs kontakts. Tā ir faktiski, tā ir pilienu infekcija, bet arī līdzīgi kā bakas, līdzīgi kā veibakas, visi ķermeņa šķidumi infekciozi ir sevišķi ādas bojumi. Un tie ādas bojumi tiek veidojas pūslīši un saturs ir ļoti infekciozs. Un tātad viss, kas ir kontaminēts, kas ir piesārņots ar šo ādas bojumu saturu, varētu būt bīstams arī citiem. Tad cik tiešā tūmā ir jābūt un cik tiešā tūmā atrodoties ir salīdzinoši droši, lai neinficētos un varbūt arī tā telpa, kur ir bijis inficētais, ir bīstama? Nu, redziet, vispirms vajadzētu padomāt par varbūtību. Par šīs Eiropas iedzīvotājiem, neraugoties uz to, ka 450 vairāk gadījumi reģistrēti, tas ir nu, nieks principi. Varbūtības satikties ar šādu cilvēku ir niecīga. Turklāt, ja viņš ir slims, droši vien, ka viņš būs mājas vai kaut kādu ierobežos kontaktus savus, tad satikties ar šādu cilvēku ir ļoti maza varbūtība. Bet, jebkura gadījumā mums vajadzētu
nekontaktēties ar cilvēkiem, kuriem slimības simptomi. Tas ir universāls pasākums. Un otrs universāls pasākums – roku mazgāšanā. Nu, katrā gadījumā mēs ar rokam arī varam pieskarties gļūtādam, degunam, acim, mutei un tāda veidā. Faktiski vīrus nonāk cilvēka organizma caur bojotu ādu, caur gļūtādam. Un šeit vajadzētu nu, tieši par to domāt, mazgat rokas un nekontaktēties ar slimiem cilvēkiem. Ja cilvēks ir slims, vajadzētu tomēr palikt mājas un vajadzētu konsultēties ar ārstu. Divu metru princips, kas pie Covid ir, vai tas arī šeit varbūt varētu strādāt? Noteikti. Nu, viss, kas ir labs priekš Covid, tas arī diezgan efektīvs arī citam, vairākam citam slimībām, arī gripai, starp citu. Un ieejot telpā, kur ir bijušas saslimušais, vai tādā gadījumā nu, arī kaut kas paliek no tā vīrusa tajā telpā? Nu, ieelpot, es domāju, ka risks ir ļoti neliels vienīgais, ja šie pilieni varētu būt nokrituši uz virsmām vai uz priekšmetiem, un tad arī, kā Nakteris Pervoščikovs saka, ja mēs ar rokām paši pieskaramies degunam mutei acīm, ka mēs varētu, bet nu, tā ieelpot no telpas nu, nav. Tur tā lieta, ka sabiedrība šādi gadījumi faktiski nav aprakstīti pie visiem kontaktiem, ir zināms, ar kuru cilvēks ir bijis kontaktā. Un uzrismojums, kurš bija ASV 2003. Gadā, kur sakotnējais avots bija ievestie dzīvnieki, zooveikalus pārdotie dzīvnieki, apmēram 80 cilvēki inficējušies no šiem dzīvniekiem grauzi veidīgiem. Un tur nevienā mājas perekļa, neviens cits nebija inficēts, tikai tie, kuri bija tieši kontaktā ar šiem dzīvniekiem. Un tad ģimenes locekļi nebija inficējušies. Tas atkal liecina par to, kā nodot šo infekciju nu, pie normāliem dzīves apstākļiem, sadzīves apstākļiem, ja cilvēks var nodrošināt pietiekamu izolāciju, diezgan problemātiski. Kāds ir tās pirmās pazīmes, kas var radīt aizdomas par saslimšanu ar pērtiķu bakām, jo, ja es pareizi saprotu, tie izsitumi neparādās uzreiz un var arī pat neparādīties vispār? Jā, nu tātad tie pirmie simptomi tiešām ir ļoti nespecifiski, tā varētu būt paaugstināta temperatūra, galvas sāpes, muskuļu sāpes, lauzoša sajūta varbūt locītavās. Tas, kas tāds tipiskāks jau, tātad tas, ka varētu palielināties limfmazgli, tātad šī limfadenopātija kakla reģionā, padusēs, cirkšņos piemēram, un tad apmēram pēc vienas līdz trīs dienām sāk parādīties šie izsitumi, kas arī sākumā nemaz tik tipiski nav, jo sākumā tās varētu būt mākulas, kas faktiski ir vienkārši sarkani plankumiņi, tad viņi kļūst par pāpulām, kas ir virsādas līmeņu tādi kā sarkani plankumi, un tikai vēlāk viņi iegūst to tipisko vezīkulu vai pustulu, nu tātad šie pūslīši, kas ir pildīti ar šķidrumu, izskatu, kad viņus varētu vieglāk atpazīt. Es domāju, ka tad, kad jau šie ādas elementi ir, protams, diferenciāla diagnostika pastāv, bet nu, tas jau varētu būt diezgan tipiski, un kas var palīdzēt arī ir tas, ka līdzīgi kā īstajām bakām, šie ādas elementi visi maina savu izskatu vienlaicīgi. Jo, piemēram, ja mēs runājam par tādu biežu slimību kā vējbakām, tie elementi ir līdzīgi, bet vienam pacientam vienlaicīgi ir dažādas stadijas. Bet šajā gadījumā pie pērtiķu bakām viņi maina stadijas vienlaicīgi. Nu, tā būtu jā, tāda lielā mērā klīniskā aina. Nu jā, varbūt tas arī diezgan būtiski saprast, kā cilvēks infekcijos pietiekami ilgi, 2-4 nedēļas, bet viņš paliek neinfekcijos, kad visi ādas bojami izveseļojušies un viņam tā kā krevelis atkritā. Un principā tikai tad cilvēks jau nav infekcijos. Par tām krevelēm runājot, nu, vai ir kaut kādas sekas pēc šiem te izsitumiem un krevelēm, vai paliek kaut kādas rētas? Jā, varētu būt, ka paliek rētas, nu, tādas kā mazas iedobītes, un arī ir dati par to, ka varētu būt ādas vai nu hipo vai hiperpigmentācija. Nu, respektīvi, varbūt, ja tā ir tumšāka āda, ka tur paliek bāli plankumiņi, vai arī pretēji, piemēram, ka piemēram uz gaišākas ādas paliek nu, brūnīgi, līdzīgi dzimumzīmēm varbūt nedaudz tādi pigmentēti plankumi. Es domāju, ka šeit varētu būt arī, ka ja pievienosies bakteriālā infekcija, tur būs sastrutojumi un tur var būt nu, sekas lielākas un retas varētu būt arī lielākas pēc tam. Okay. Kā rīkoties tiem, kuriem ir aizdomas, ka viņi varētu būt saslimuši tieši ar pērtiķu bakām, vispirms tā tad pie ģimenes ārsta un tad uz laboratoriju vai otrādi? Jebkura gadījuma sakotnējā vajadzētu nokonsultēties ar ģimenes ārstu, jo viņš tad sapratīs, kādas ir sūdzības, kāda ir slimības attīstības dinamika, un arī apmēram sapratīs ir izsitumi, kā viņi izskatās, un tad būs lēmums,
kur tā, ko tālāk darīt un kur vērsties. Bet kā jums šķiet, ģimenes ārsti šobrīd jau ir pietiekami informēti par to, kā saprast, vai tās tiešām... Ģimenes ārstiem pat pirmā nedēļa bija nosūtīta vēstule visiem ārstiem, kādi simptomi, tad es domāju, ka jebkurš ārsts principā, nu, ja viņš redz šo pacientu, veidosies priekšstāsts, jo tur nu, tie izsatumi, ja attīstīsies līdz pustišiem, tad un arī plus citi simptomi, limfadenopātija, piemēram, ir... Un it sevišķi ir epidemiologiskā anamnēze attiecīga, nu tad tur diezgan pamatoti var izteikt tātad, aizdomas par inficēšanas ar pērķiku bakam. Un tad laboratorija dažu stundu laika var to apstiprināt vai noraidīt diagnozi. Bet pats šo te pūslīšu izskats arī kaut kā atšķirs no citām slimībām? Nē, nu pūslīši atkarībā ar ko mēs salīdzinām. Protams, viņi varētu būt ļoti līdzīgi īstajām bakām, bet nu, nu ārsti droši vien ļoti sen nav redzējuši kaut ko tādu. Drīzāk vai bakam, protams, jā, bet jā. Lokalizācija arī var dažreiz samulsināt, jo pēc literatūras slimība parasti sākas tie izsitumi no sejas, izplatas pa visu termiņu, bet šis uzdismojums parādīja kaut ko citu sakarā ar to, ka cilvēkiem bija intimās attiecības, un ies vārti bija mazliet citi, un tad tie izsitumi, lokalizācija lika domāt pašiem pacientiem, ka viņam ir kaut kāda seksuāla transmisīva slimība, viņi versušies pie dermatovenerologiem pārsvarā, un tie bija arī, negaidīja kaut ko tādu, un tad, kad bija šo pacientu skaits ar pietikami liels, bija pirmas pārbaudes veiktas, un tad to arī apstiprināja. Tad izsitumu lokalizācija atsevišķos gadījumus varētu būt mazliet citā. Kāda ir tehniski iespējami profilakses pasākumi vai pie plašākas izplatības būtu efektīvi kaut kādi ierobežojumi, kāds esam pieredzējuši COVID-19 dēļ? Nu šeit ir diez vai, tāpēc, ka slimība pašreiz ir patiešām ļoti reta un daudz, kas ir atkarīgs no pašiem cilvēkiem. Šeit ir riska grupā, ir cilvēki, kuriem vairākas seksuālas attiecības, viņiem bieži maina partnierus, tāpēc, ka no, dažreiz tie partneri arī anonīmi, neidentificējami. Un slimības vieglums arī un ilgst lipīguma periods varētu būt kā riska faktors. Tur pirmam kartam to var tikai pats cilvēks savu uzvedību mazliet nokontrolēt un noregulēt un būt uzmanīgam. Bet otrs, ko cilvēks var izdarīt, ja tik līdz ir tie simptomi, parādās infekcijas slimības simptomi neapšaubāmi vajadzētu vērsties pēc medicīniskas palīdzības. Tad, nu, kas jādara Latvijā? Ir jāsargājas katram pašam vai tomēr kaut kādi valsts mēroga pasākumi arī dzen būtu jāveic? Nu, valsts mēroga pasākumi varbūt vairāk izglītojoši, un lai nerastos kaut kādas stigmas un pārpratumi par šo infekciju, bet pārsvarā tas ir katra paša individuālā līmenī profilakse. Piemēram, nu, ja mēs redzam, ka ir cilvēks mums kontaktā ar šiem izsitumiem, nu, tad mēs ievērojam nedaudz distanci, protams, mēs ar kailām rokām nepieskaramies šiem elementiem. Un, nu, ja runā par seksuālām attiecībām, tad noteikti izsargāšanās ar prezervatīvu varētu būt tas, kas palīdz izvairīties. Nu, diemžēl tikai daļa šajā gadījumā, tāpēc, ka tur ir kontakts āda pret ādu, un tie izsitumi varētu būt arī ārpus prezervatīva, teiksim, tā kā. Un ļoti svarīgi, protams, ir universālie pasākumi, kurus epidemiologi vēs pie visam lipīgajam un bīstamam infekcijas slimībām, sabiedrībai bīstamam infekcijas slimībām. Mēs veicam epidemiologisku izmeklēšanu, ļoti svarīgi saprast, kur cilvēks ir inficējis, tāpēc, ka tur varētu būt infekcijas avots, kurš arī būtu brīdī un pārbaudams laboratoriski. Un arī svarīgi identificēt kontaktpersonas, ņemot vērā standarta rekomendācijas tuvas kontaktpersonas, jo cilvēkiem arī pienākums un tiesības zināt, ka viņi bija kontakta, un tad viņi varētu pareizi regulēt savu uzvedību. Atšķirība no COVID gadījumiem kontaktpersonam nav nepieciešams palikt mājas un būt tādā pietiekami stingra mājas karantīnas apstākļos. Viņam vajadzētu vienkārši novērot savu veselību 21 dienu pēc pēdējā kontakta, divas reizes dienā mērīt temperatūru, viņam piezvanīs epidemiologs arī reizi nedēļa, un ja tik līdz viņam, nu, lai atgadinātu par šo kontaktu, un ja tik līdz parādās temperatūra vai citas pazemes, nu, vajadzētu nekavēties sazināties ar ģimenes ārstu tieši šajā laika perioda. Pacientam ir nepieciešama izolācija. Ja cilvēks ir izolēts, tad viņš nekontaktēs ar citiem cilvēkiem, viņš citus neizolēs.
neinficēs, vai es tu ievēro tekušu dezinfekciju ar parastiem dezinfekcijas līdzekļiem, izolācija varētu būt labākai varianta, protams, slimnīcā, nu, tur ir vairāk, protams, klīniskas indikācijas stacionēšanai, bet izolācija varētu būt atsevišķa istabā, un tad vai es domāt par citiem cilvēkiem, ar kuriem mēs dzīvojam, dzīvojam ar šo pacientu, individuālai aizsardzības līdzekļi, citi cilvēki varētu pielietot cimdus un masku, bet trauki un kaut kādi kopšanas līdzekļi šiem pacientam tiek piešķirti, un vai es tu būtu ārsta uzraudzība, ja slimība norit viegli parasti, nu, kā mēs to teicam, tad var arī ārstēties mājas, bet ievērot tomēr dezinfekciju un paprasības vides aizsardzības pasākumiem. Kur rādi jūs pieredzi, cik gatavs ir laboratorijas, lai konstatētu pērtiķu gripas gadījumus, vai nu, tur nebūs kaut kāda šaurā vieta vai reaģentu pietiek? Es domāju, ka šobrīd jau tad, kad nu, mēs jau zinām, ka mums tas ir jāsagaida, laboratorijas ir pilnīgā gatavībā, infektoloģijas centra references laboratorija ir gatava, un šobrīd arī, kā dr. Prevoščikovs saka, nu, mēs nesagaidām, ka tie gadījumi būs pēkšņi tūkstošos un desmitos tūkstoši, tā kā es domāju, ka laboratorijas ir gatavas. Un ja tomēr desmitos tūkstoši? Ne, tā nebūs, bet diagnostikumā, domāju, ka pietiks arī, jo, protams, pašā sākumā 14. Māja reti, kura valsti bija diagnostikums, bet mēs pietikami ātri piegādējam šos līdzekļus, un tagad var diezgan, patiešām diezgan ātri 4 stundu laika mēs dabūjam rezultātu no parauga saņemšanas laboratorijā. Paraugs ir ļoti vienkārši, tur nekas dramatisks nav, tur nevajastu ņemt asins paraugus, tur vajastu vienkārši no puslīšiem šo saturu ar sterilu tamponu, kociņu un sterilu stobriņu piegādāt laboratorijā. Cik ātri gatavs rezultāts? Nu, es pēc iepriekšējiem diviem gadiem, es, nu, pēc esušiem gadiem, es redzu, ka tas apmēram 4 stundas. Speciālis norāda, ka īpašas vakcīnas pret pērtiķu bakām nav, bet darot arī vakcīnu pret bakām kopumā, nu, parastajām bakām. Bet nu, Latvijā šādas vakcīnas, cik es saprotu, neesot pieejamas, vai var rasties nepieciešamība pēc šādām vakcīnām un... Nē, nu, ja radīsies nepieciešamība, šaubu nav, ka vakcīnas noteikti būs Latvijā pieejamas, bet šobrīd arī, ja skatās, piemēram, no Amerikas Savienotajām valstīm, vakcināciju nerekomendē rutīnā visiem. Šobrīd vakcināciju rekomendē augsta riska gadījumos, piemēram, mediķi, kas aprūpē šos slimniekus vai cilvēki, kas strādā laboratorijās, kas strādā ar šo vīrusu, un es domāju, ka, ja būs nepieciešamība, vakcīna būs pieejama. Principā ir reti, kur pašreiz ir vakcīna pieejama, un tas ir par to, ka mums patiešām kaut kāds krājums varētu būt nepieciešams, un Eiropas komisija ierosina kopīgu iepirkumu dalību valstīm pēc proporcionalitātes principā, kaut kāds ierobežots daudzums, kas varētu būt pielietots, protams, pirmam kārtām kontaktpersonu vakcinācijai. Mums vajag to atcerēties, ka bakas bija uzvarētas pateicoties vakcinācijai, un turklāt ļoti efektīvi darbojas. Toreiz pēdējie pērekļi bija likvidēti, tāpēc, ka bija kontaktpersonas vakcinētas. Afrika tie pēdējie pērekļi bija 70. Gadus, bet tālāk šeit arī tas pats darbojas. Vakcīna varētu apsteigt, vakcīnas izraisīta imunitāte varētu apsteigt vīrusa attīstību organizmā, tāpēc, ja veikta 4 dienu laika pēc kontakta, nu, principā arī iespējams līdz 14 dienām. Un te atkal vai es tu ļoti uzmanīgi novērtēt katru pacientu, vai patiešām viņam būtu nepieciešama šī vakcinācija, varbūt viņš ir bijis kadreiz jau vakcinēts līdz 80. Gadam, mēs visi esam bijuši vakcinēti pret bakam, un tā efektivitāte 85% joprojām saglabājas. Šis jautājums nu, tagad ir aktuāls un tiek risināts nevis valsts, katra valsts individuāli risinās šo, bet tas ir nu, kopējis, droši vien, ka būs kopējis iepirkums. Ja būs tāda nepieciešamība tikt pie lielāka vakcīna daudzuma, cik ātri to ir iespējams izdarīt, cik ātri pie tām vakcīnām varētu tikt? Es domāju, ka vēlreiz, ka šeit tikt ātri pie šīs vakcīnas nav nepieciešams, jo masveida vakcinācija nebūtu vajadzīga 80. Gadā uzvarējot bakas. Visi zināja, ka ir šī slimība, bet epidemiskais potenciāls ir diezgan zems.
slimības smagums arī, nu, kā redzams, tagad nav tik dramatisks, tāpēc masveida vakcinācija uz dotu brīdi, nu, tā kā nebūtu apsverāmā vismaz zinātnieku vidū. Jūsu plec ir tāda rētiņa, par kuru savu laiku tika teikts, ka tā ir vakcīna pret bakām, vai tad cilvēks var justies daudz maz pasargāt? Viņš varētu justies pasargātāks, jā, jo nu, dati, protams, diezgan ierobežoti joprojām par pērtiķu bakām, bet ņemot vērā, ka šie vīrusi ir tik ļoti līdzīgi, ka varētu sagaidīt, ka šiem cilvēkiem, kas ir vakcinēti pret īstajām bakām, ka viņiem pērtiķu baku inficēšanās gadījumā kliniskā aina varētu būt daudz vieglāka, varbūt pat asimptomātiska. Protams, tās arī ir daļai spekulācijas, jo tomēr vakcinācija ir bijusi jau sen, un, bet nu, šobrīd tiek uzskatīts, ka imunitātei būtu jāpaliek šīs atmiņas imunitātes atmiņas šūnas ir, un tiklīdz viņas nonāks kontaktā ar šo vīrusu, ka šīs antivielas tiks saražotas un aizsardzība būs. Un par tām rētiņām runājot, ko nozīmē, ja ir viena un ko nozīmē, ja ir nu, uz katra pleca pa vienai? Nu, manuprāt, šobrīd Latvijā vismaz pēdējā laikā, ja šī rētiņa ir uz kreisās rokas, tas ir pēc tuberkulozes vakcinācijas un dažiem, kam varētu būt uz labās, varētu būt, ka tā ir pēc baku vakcinācijas. Līdz kuram gadam tad cilvēki tika vakcinēti pret šīm bakām un kā tur īsti ir, kura daļa sabiedrības tad būtu pasargāta? Nu, vēsture bija šāda, ka baku vakcinā bija sen zināmā, palīdzēja likvidēt šo slimību. 76. Gada, manuprāt, vai 77. Bija pēdējais gadījums, kas bija iegūts Afrikā, pēc tam bija vēl divi cilvēki laboratoriski inficējušies, un 80. Gadā, novērtējot, ka pagāja liels laika periods, kad vairs pasaule nebija reģistrēts neviens gadījums, bija pieņemts lēmums, un to lēmumu atbalstīja visas valstis pasaules veselības ansamblejas tieši māja pārtraukt gan vakcināciju, gan arī pārtraukt uzraudzību un izsludinātas baku likvidācijā. Latvijā vakcinācijas kalendārs bija mainīts 80. Gadā sakumā, vairs nebija vakcinas pret bakam šajā. Tad tas nozīmē, ka līdz 79. Gadām cilvēki, kuri dzimuši toreiz, bija vakcinēti lielākoties, un te ir vajadzētu vadīties, protams, pēc šīs retinās, tāpēc, ka varbūt atsevišķos gadījums cilvēks arī nebija vakcinēts. Ir kāds zāles, lai, nu, teiksim, vieglāk slimības gaida būtu? Medikamenti ir pieejami, protams, par tiem šobrīd arī pētījumu datu ir ļoti maz, ir šis tekovirimāts un arī cidofovirs un brincidofivirs, kurus varētu izmantot, bet šeit atkal jāpiebilst, ka nu, tas nav nepieciešams visiem, jo kā mēs jau uzsveram, ka slimības gaita ļoti bieži ir viegla un simptomi nav ļoti traucējoši, bet medikamenti eksistē, jā, un es domāju, ka tagad, kad arī būs vairāk pacientu, arī būs vairāk šie kliniskie dati par to, kā labāk viņus lietot un tā efektivitāte. Jo šobrīd uz cilvēkiem to pētīt šie medikamenti ir salīdzinoši nedaudz, bet tas arī ir saistīts ar to, ka nebija jau šo klinisko gadījumu arī. Uz ekrānu varam paskatīties, ka epidemioloģe Liliāna Civijāne pauž bažas par iespējumu sērgas plašāku izplatību sākoties jaunajam mācību gadam. Nu, vai atbildīgās iestādes tam gatavojas un vai jūsuprāt bažām ir pamats tieši par izplatību skolās? Šis jautājums, nu, ka es iepriekšēju uzlismojumu, ka es teicu, viņi nebija tik plaši un nekad pasaules vēsturi nebija kaut kāda masveida izplatīšanai šai slimībai skolas vai vēl kaut kur tīs mājas perekļus šie gadiem varētu būt, bet diez vai mēs varam sagaidīt kaut ko tādu, ka skolas būtu izplatīta šī slimība, tāpēc, ka viņa lēni un izplatās cilvēku vīdu. Nevaram salīdzināt ar bakam un arī ar bakas bija, nu, tomēr tur tieši kontakti bija toreiz diezgan izteikti. Šoreiz Covid izplatās daudz straujāk un gripa daudz straujāk šeit. Diez vai. Mēs, nu, tādas bažas pašreiz nepastāv. Kā jums šķiet par skolām? Nu, es arī teiktu, ka pirmkārt, ka tas risks ir diezgan zems, ka kaut kas varētu būt. Es esmu lasījusi no Amerikas šī slimība profilakses kontrolas centra, ka, piemēram, ja tie ir bērndārs vecuma bērni, ka viņus būtu tomēr mājās jāizolē, jo viņiem ir tūs kontakts, bet, nu, es domāju, ka nevajadzētu ļoti baidīties no tā, ka šis izplatīsies skolās un bērndārzos.
Jā, tieši tā, mūsu ieteikumus pašreiz ir, ja tomēr ir mājas, kur ir slimnieks, kur ir mazais bērns, kurš apmeklē bērnu dārzu, mēs šajā gadījumā tomēr piesardzības pēc rekomendējam nevest bērnu, kā kontaktpersonu uz bērnu dārzu. Mazajiem bērniem nu, grūtāk ievērot tomēr piesardzības pasākumus. Saimnes deputāta grupa māja beigās rosināja un šo saimnes lēmu projektu varam paskatīties uz ekrāna aizliegt pasākumu Rīga Pride pamatoties uz to, ka pērtiķu bakas esot ietekmējuši galvenokārt viendzimumu attiecībās stājušos vīriešus. Cik pamatots jūsuprāt ir šāds apgalvojums? Nu, mūsdienā pasaulē tādi ierobežojumi diezvai varētu darboties, un tas cilvēkā uzvedība nevar ar aizliegumiem kaut kāda veida kontrolēt šeit pašiem cilvēkiem, vai es to pieņemt lēmumu un būt uzmanīgiem. Kā jums šeit? Es piekrītu doktoriem Perevoščikovam, ka... Tad, praidu un citu lielu pasākumu aizliekšanu galīgi. Nu, tas, es nedomāju, ka tas strādās, jo nu, arī kā mēs jau uzsveram, ka kontaktam ir jābūt ļoti tuvam un salīdzinoši ilgam. Un es domāju, ka ja šī, teiksim, cilvēki, kas piedalās praidā, nu, tikai tādēļ, ka viņi iet šai gājienā, nu, tas neietekmēs slimības izplatību visticamāk. Sāks vasaras ceļojuma sezonā. Vai lidmašīnas, lidostas, vilcienas, stacijas, viesnīcas arī kaut kādā mērā ir saistāmas ar paaugstinātu risku inficēties ar pērtiķu bakā? Nu, teoretiski šis risks pastāv, ja mēs lidojam kopā ar inficētu personu un sežam kopā blakus nu, viens otram, ja tur ir ilgs, tad ar stundas varētu būt pie šāda kontakta. Tāpēc svarīgi, atklājot katru gadījumu, mēs meklējam kontaktpersonas ne tikai, kuri dzīvo kopā, bet mēs arī noskaidrojam, kur cilvēks ir bijis, ar kādu lidmašīnu viņš ir lidojis, un tur arī mēs noskaidrojam kontaktpersonas, kas sēdēja blakus un informējam šos cilvēkus. Te varētu būt gan Latvijas iedzīvotāji, gan arī citu valstu iedzīvotāji. Neraugoties uz to, mēs veicam šo informēšanu par nepieciešamu turpmāku uzraudzīt savu veselību. Par ceļošanu un par to, nu, cik ilgi ir, tad, cik garam lidmašīnas reisam ir jābūt, lai būtu risks inficēti? Nu, teiksim, tas nav pārbaudīts, tas ir vienkārši teoretiski. Runājot par ofisa darbiniekiem, kuri sēž viena telpa, tur ir stāsts par 8 stundām, bet nu, te ir tas nav mērams faktiski. Tur ir patiešām ir ļoti ilgstošs kontakts, bet dotajā brīdī pateikt, ka cilvēks, divi cilvēki, jo tas ir atkarīgs no slimības stādies, no cik daudz viņš izdalās šī vīrusa ar tiem piļieniem, jo tas atkal atkarīgs no slimības stādies. Tā kā pie 15 minūtēm mēs runājam, tā mēs šeit nevaram. Šeit daudz vairāk, un ofisa darbiniekiem vismaz 8 stundas, nu, varbūt 2 dienas tur var sēdēt kopā. Piesardzības, vienkārši piesardzības pēc, ja ir zināms reisa numurs, tad mēs arī informējam tie, kas sēdēja kopā, lai nu, tomēr būtu brīdināti. Vai teoretiski iespējams, ka kādas valsts pērtiķu baku dēļ nosaka kaut kādas ceļošanas ierobežojumus vai kaut kādus citus ierobežojumus valstīs uz vietas? Dotajā brīdī tas nav... Šis jautājums nav apspriests. Par COVID-19 ir bijis arī daudz dažādu sazvērstības teoriju, proti, ka tāda slimība nemaz neeksistējot, vai ar pērtiķu bakām varētu būt līdzīgi, vai tomēr tie izsitumi un tā slimības gaita ir tik tipiska, ka nu, nevaram gluži pateikt, ka ai, tie man ir parasti izsitumi vai parasti skreveles kaut kur noskrāpēja. Es domāju, ka, protams, uzmanība savai veselībai ir jāpievērš, un, protams, ja šie elementi ir uz ādas, nu, tad mēs attiecīgi brīdinam savu ģimenes ārstu, un viņš mums palīdz izlemt, kas tas ir. Bet, ja runā par to, ka, nu, kā jā, ka jūs sakat sazvērstības teorijas, ka vīruss izveidos, tad par pērtiķu baku vīrusu ir zināms, ka jau, ka viņš ir identificēts 1958. Gadā un 70. Gadā pirmajam cilvēkam. Nu, līdz ar šo, to šeit spekulēt, ka tas ir kaut kas tagad izveidots, lai tagad mēs kaut kādā veidā, nezinu, nu, mēģināt negatīvi ietekmēt plašas cilvēku masas, es domāju, ka... Bet, kā teikt, cilvēkiem fantāzija nav ierobežota, tāpēc mēs varam pilnībā sagaidīt, ka būs arī spekulācijas par šo tēmu, bet nu, tomēr zinātniskais viedoklis ir šeit ir galvenais, un tur vajag to tomēr balstīt lēmumus uz zinātniskajiem pierādījumiem. Krievijas propaganda tagad saka, nu, Krievijas propaganda, kā mēs zinām, izceļas ar pārsteidzošiem izdevumiem, un tagad saka, pērtiķu baks var
varētu būt pasprakuši no ASV laboratorijām Nigērijā. Nu, ko konkrēti par to var teikt? Nē, pirmam kartam varbūt vēlreiz uzversim, ka pērtika bakas ir nav labs nosaukums, jo cilvēki, nu, es nezinu, vai bija gadījumi, kad cilvēki inficējas no pērtikiem. Vienkārši pirmais gadījums, kas bija apstiprināts, bija pērtikim, kas bija atvest uz Lielbritāniju, manuprāt, uz Eiropu citiem nolūkiem. Cilvēki inficējas no grauziem pārsvarā Afrikā, un visādi daudzie grauzi un arī vaveres, kas tur dzīvo, ar viņiem kontaktējoties, medībās, ēdot gaļu, un tāds kontakts, tāpēc, ka pērtika bakas ir, nav īstais nosaukums. Runāt par laboratorijām, tad, ja būtu laboratorijas kaut kāds tāds izgudrots, nu, tas pirmam kārtam ļoti grūti būtu 58. Gadā ar to, to reizi, jo zinātne to izdarīt, un kopš 58. Gada, cik es sapratu, nekas tur īpaši nemainījies vīrusa struktūrā. Un noslēgumā pavisam īsi, tomēr gribēju pajautāt arī par vasarajā aktuālu tēmātu ir ērču sezonā. Kas šobrīd jau ir zināms, cik aktīvs tās ir šovasar un cik ļoti ir jāuzmanās? Uzmanīties, protams, vajag un vakcinācija pret ērču encefalītu vai ir jāvakcinējas vai arī jāpaskatās, kad ir bijis varbūt nepieciešama revakcinācija, protams. Un ja runā par laimslimību, kas mums arī ļoti izplatīta, tur gan vakcinācijas nav, bet nu, nespecifiski profilaktiskie līdzekļi, gaišs apģērbs, repelenti, atgriežoties mājās, novilktie, iet dušā, paskatīties, vai šīs ērces nav. Un, protams, ja parādās klīniska simptomātika, griezties pie sava ģimenes ārsta, lai laicīgi varētu uzsākt ārstēšanu. Vai šogad ir īpaši pamats bažām vai ērces ir īpaši aktīvs? Ļoti īsti. Jā, katru gadu veicam novērošanu, monitoringu, redzam, ka šogad ir patiešām daudz vairāk nekā iepriekš. Šajos gadus ziema bija labvēlīga ērcem parzimušanai. Jā, te arī saku paldies raidījumu viesiem. Rīt raidījumā Spriedra Delfa runāsim par aizliegumu Latvijā raidīt tiem Krievijā reģistrētajiem televīzijas kanāliem, kuru izplatīšana Latvijā iepriekš bija atļauta. Šodien paldies, ka skatījāties uz tikšanos.